hoteļa bāka. Priekšā vispār, nu atsevišķi vispār. Tās ir nu vienīgais labi par bāki, prom pavisam vēl citā telpā. Ir ļoti grūti, smaga, bet brauksim līdz galā. Tie ir labi. Prieks un laimi. Nu, bet sataisīs brauks taču, ne? Jā, jā, jābrauc arī. Nu, tad malās. Bet pašam kājas ne trīs, ne? Nē, nē, jau, pierasts jau. Pierasts, nav pirmo reizi, ne? Nu, jā, nu. 20. oktobrī Ugālē krauģi trasē mēs uztaisījām rudens posmu. Bijām pārsteigt, ka ieradās ļoti daudz mūsējie braucēji. Droši vien tāpēc, ka Latvijā sezona visur beigušās un tāpēc arī ir tik daudz braucēju. Priekšpiedziņā vien mums ir jau bija pieteikušies 19, tagad jau nu, ir atkrituši biškiņ pēc diviem iebraucieniem. Mini bagī mums ir šodien plus vēl aizmugur piedziņa. Tā kā turamies! Tas izskatās šāds. Te palik neko darīt. Gonga beidzās ļoti ātri. Tehniskā veiksme, Pedro. Un tev būtu izkārtībā? Jā, jā, jā. Tehnika izturēja? Nē. Nē. Es nobraucu valā, izturēju.